Labi, eju pilī apkārt palūrēt, kas mums te ir. Kaut kāds ūdens pumpes. Tās varētu būt šaujam lūkas, bet nu, tajos laikos nezvai stikli bija logos. Interesanti. Varbūt pazemes cietumi? Nē, tais bija... Pils bija... Ieroču glabātuvi. Te var pikniku staisīt. Nelīst iekšā logos. Atpild cilvēki jau ir traki. Papin, Mary. Nu tā. Site of original entrance. Blocked up in Mary, Queen of Scots. That's a 15th century. Tātad te ir bijis oriģinālā ieeja. Trakā Mērija ņēma un aizbūrēja ciet. Interesanti iemesli kāpēc. Šaujam lūkas. Ne un logi. Logi nevarēja būt tik mazi. Tas visticamākais, ka šaujam lūkas bijušas. Nu, un te arī pils stūrs beidzās. Tā mums jādodas atpakaļ un iekšā pilī. Palūrēt, kas tur labs ir.